man vajadzēja līdzi iekšā. Nevis trusīs, bet tā kā vinnijas pūkstās nonāca šaurajā bezizējā. Bet respektīvi, es esmu Keti un es esmu Kurta mamma. Mēs pirmdien atvērām mazu kafijas namiņu pie bērnu pasaules, kas ir tā kā veltījums manam dēliņam ar īpašām vajadzībām. Un ar domu, kad šos līdzekļus mēs izmantojam viņa rehabilitācijai, viņa ikdienai, viņa nākotnes fondu veidošanai. Vai ir kāda spilgta atmiņa, kas tev pa šiem gadiem iespiedusies, vai kāds kurios no dziesmu svētkiem, jo tā pieredze tev ir pamatīga? Mums tur bija tā moderni uztaisīts, ka tā skrodardienas notika viesu mājā, tur bija tā ugunsgrēka un skrodardienu silmačos tāda neliela sintēze, bet viss notika 2000. Gados, viss notika viesu mājā silmači, visi tie paši varoņi, tikai viss pārcelti uz mūsdienām. Jā, nu, bet nu, trakākais bija tas, ka tad, kad sprāga tā krāsnes, mums palīdzēja arī pirotehniķis, bet man pašam bija visas pogas jāspriež, kas tur apakšā, un tad neveiksmīgi tā letes virsma, viņš slēpās zem letes, nevis zem krāsnes, un tad vienkārši pārsita man seju, un es līdz izrādes beigām vienkārši ar salvetīti pie deguna nospēju. Mairita ir uz ielas. Jā, es esmu uz ielas un ļoti priecīga te kopā ar divām mammām. Tiem, kas strodāja lielā augstumā, jums saka, nazaveris es ļēju. Dirigentam moca nazaveris atpakaļ. Es zinu, kad sākas dziesma, kad sākas mūzika, tu vienkārši aizmirsti visu. Lai mums labi iet! Bravo!